vairākus, bet es tā asta un vienu taisu. Kā tas te tā notiek? Es vēl domāju, laikam būs taču kaut kā tēja jāžāvē, bet kas taču par šovakar? Tu buntīti? Tu man pavirsti, cik es notērēju. Nebija viena centa vakar, es speciāli biju sabērusi. Nu kā? Es gribēju Anna. Koktēls saucās koko kaktus, kokus rekstu sīrups, mango spaisa sīrups, protams arī pats kaktusu, sulas ekstrakts un citrona laimes sula. Dekorā karambola ar zepīru. Tālāk, tālāk būs banāna sīrups, banāna sula, jo es uzskatu, ka Kokteļos nav pietiekami daudz veselīgas lietas, kā burkāni un banāni. Tāpēc šo kokteļu veidoju šādi. Banāni ir. Pieliksim greipfrūtu skabu un pie šiem klāt. Greipfrūtu. Tad iesim pie sirpļiem, krāsai pieliksim grenadīnu, 5 klāt. Sanāk, 3 porcijām 15 būs. Tad pieliksim spicy mango. Skabu nav pie pieku. Man ir arī Incens fakts, skatoties uz sirpu pudelēm, var pateikt, kurš ir populārāks un kurš nav populārāks, kur ir tukšāka, tas būs populārāks, kur ir pilnāk, tas nav vai īpaši izlietots. Šeiklēm jūs. Dekoru veidosim marināru banānu, un pēc tam pievienosim timjānu. Banānu. Burkāni. Ik pēc centimetru veidojam rievas. Tad šķēlītais rievas. Salmīr, es tevi skapītīt ir. Nē, nav. Ir. Mēs nenāk, viņš cer senām. Tad ar salmiņu iedursim burkānam caurumu, lai var timijāt izlikt caurumu. Tagad liksim timijānu cerumu slēt. Apgriezīsim tā, lai viss būtu vienāds garumu. Viņa ir spēcīga, bet pēcgaršu, viss aromāts, viss kopēc, kas sāls, viss citronu kopumā,
tev patīk. Jo citreiz, ja jums rāpās nāk, tad jāsad ilgās pēc viņa. Tātad tā nav teki. Tā ir 10 gadu apakaļ, tad viņa tikai vienā trots. Tur bija par mērķi sapārti, un vēl aizsūt ar solīdzētu. Mērķis ir piedestāls.